cik daudz jūs varat šo vairs vispār ietekmēt? Mums vienkārši jārēķinās ar šo realitāti, ka birža nosaka visu pavasaru upes ir straujas, tad elektrība bišķi lētāka, tad kaut kur pūš vējš, tad ir vēl lētāk un tā vienkārši. Jo ir vienkārši tāds vilinājums, kur skatās valdība, kāpēc tā cena šitā lēkā, cik daudz jūs varat skatīties un bakstīt ar pirkstu, jo tad, ja jūs iejaucaties brīvā tirgu, Eiropā tā nav lemts? Nē, es teiktu, principā pamata jautājums ir izdarīt savus mājasdarbus, ko mēs varam ietekmēt. Mēs jau tagad redzot, kas notiek ar Eslinku, mēs esam uzdevuši valstsprieguma tīkliem izvērtēt februāru plānotos remontdarbus. Vai ir bijis vai ne, lai neveidot papildu situāciju, kāpēc tā cena varētu uzlikt augšā? Nu, vienbrīd bija dikti dārga pagājušajā nedēļā, jā, nu pilnīgi neadekvāti, bet uz īsu mirkli, nu ja tā ņem. Protams, nē, ir jāizņem, jāsaprot, ka ir kaut kāda ekstrēma situācijas, laikapstākļi, mēs paši izbildam, ka tu nevar ietekmēt. Nu, diemžēl tā situācija ir kāda ir. Uz jautājumu, vai mēs vispār, jā, mēs varētu ietekmēt, bet protams, jautājums, cik tas izmaksā tās rezerves jaudu turēšanu tādā dienā, kad varbūt pāris reizes mēnesi ieslēgt, nu tas viss atspiežās, nu kādam par to ir jāmaksā. Nu, jā. Un tad jo mēs negribēsim maksāt visu caur gadu augstu kaut kādu mistisku cenu par elektrību, bet stabilu augstu. Jo tā kad vasarā cena ir ar mīnusu stabilu visu dienu, tas neesmu dzirdējis, lai kāds sūdzēs. Jā, ka slikta birža, ka elektrības cenas ir sliktas, nu jo tāda ir tā situācija, mēs aizgājām to ceļu par biržu, no savas puses noteikti mēs arī ministrijā darām visu, lai attīstītu vairāk ģenerējošās jaudas, jo vairāk reģionā ražos gan vējš, gan sauli, jo tās cenas būs zemākas. Neizslēdēt, protams, ka būs kaut kādi pīķi brīži, kad tev ir apmācies un ir bezvējš, un ir savs laiks, un tev nav, nu tad iespējams, jā, tā situācija ir tāda, kāda ir. Bet te, es saprotu, pēc te vai gada, faktiski, kad būsim pilnībā saslēgti, var teikt, līdz pat Portugālei, tad mēs teorētiski varēsim pirkt tiešām visizdevīgāko konkurentu daudzums, kas piegādā enerģiju būs no visas Eiropas, kas nomē, ka cenas būs vienkārši stabilākas, jo viņas vienkārši savstarpēji vairāk konkurē. Šobrīd jau mēs te tādā Skandināva-Baltijas aplī cirkulējam. Nu, diemžēl mēs paliksim arī tajā aplī palielam. Okay. Bet nu, starp savienojums jau būs ar... Nē, starp savienojums mēs savienosim tās frekvences vienādosim, viņš starp savienojums būs. Bet tur jautājums jāskatās, protams, starp savienojumu jaudas. Un cik ir tā caurplūde starp starpsavienojumu, un tur ir jāsaprot. Un, protams, mēs nākotnē skatāmies to, ka starpsavienojums vajag vairāk, un, jo vairāk starpsavienojumu ir stabilāka cena un zemāka, tad es pilnīgi piekrītu. Bet nu, tā reālā situācija ir tāda, ka nu, visi jau arī citas Eiropas valsts skatās uz elektrības cenām savā, un neviens jau tāpat negrib veidot starpsavienojumu ar valsti, kuru tu zini, ka to elektroenerģiju no viņiem nevar nopirkt lēt, bet tikai viņi no tevis pirks lēto, jo tad automāts tajā reģionā tā cena kā. Protams, ka tā plūsma vienmēr ir tā kā vienā virzienā jā, un, sabos, un, jābūt. Un visi skatās tādā, kad ir, tev ir izdevīgi sabos virzienos. Un tas viens no jautājumiem, kāpēc mums ir uzkāries varbūt ar Zviedrijas starpsavienojumus, jo viņi skatās, nu, ka mums ir lēta priekš kam. Bet tajā momentā, ja mums būs liels ģenerējošos jaudas, kad es pieņemu, tā kā, kad ir mīnusā, tajā momentā mēs paliekam interesanti citiem. Un viņš saka, ok, labi, tad mēs varam domāt par starpsavienojumu, kaut kādā brīdī viņi pērk no mūsu lietu elektrību, kaut kādā brīdī mēs no viņiem. Un tad arī veidojas tās sinerģijas.